Labvakar, mīļie draugi! Priecājamies atkal, ka varam satikties šajā kārtējā diskusiju vakarā. Pašlaik rūpīgi iekšēji pārbaudam, vai mums ir pietiekams internets, lai ne tikai noraidītu signālu jums, bet lai mēs paši varētu pasakot kaut nedaudz līdz jūsu komentāriem. Bet mēs ļoti ceram, ka jūs mūs redzat un ka mēs varam šo vakaru iesākt. Kā jau to iepriekš esam pieteikuši, mūsu tēma ir par baznīcu un valsti. Bet mēs, kā parasti, iesāksim ar kopīgu lūkšanu. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev no sirds pateicamies par to, ka Tu dod mums iespēju domāt par mūsu dzīves lielajiem jautājumiem, ka neskatoties uz visiem apgrūtinājumiem, mēs drīkstam būt kopā, gan mēs šajā telpā, gan arī mēs varam būt viens ar otru saistīti caur tām tehnoloģiskām iespējām, kas ir mūsu rīcībā. Un mēs Tev lūdzam vienotu pats mūs vienā garā, vienā izpratnē, vienā izjūtā. To lūdzam caur Tavu dēlu, mūsu kungu, Jēzu Kristu. Āmen. Jā, draugi, tiešām esiet sveicināti un jācer, ka piepildīsies kolēģi sacītā lūkšana un Dievs mūs vienos, jo tehnoloģijas šajā brīdī mazliet tā kā streiko. Ir jāskatās, jo brīžiem pazūd internets datorā, tad ir jāmēģina sekot līdzi telefonā. Bet šī vakara tēma, domājām par to, par ko šovakar runāt, un nonācām līdz tematam, kas šķiet varētu būt aktuāls, varētu būt interesants, baznīca un valsts. Jo tīri tā secīgi, mēs esam šobrīd jau kādu laiku trešajā ticības apliecības artikulā par baznīcu, par svēto garu un tam līdzīgi. Un tēma par baznīcu un valsti šķiet varētu būt aktuāla šobrīd, jo valsts uzlikto ierobežojumu dēļ, piemēram, šobrīd ārkārtas situācijā, mēs esam ierobežoti kādas draudzes vairāk, kādas mazāk, bet, piemēram, praktizēt savus reliģiskos rituālus tajā skaitā. Un tas ir labs jautājums par šo līdzsvaru, par attiecībām, par sadarbību starp baznīcu un valsti. Un jāatzīst, ka pirms šī ieraksta un pirms šīs tiešraides mēs arī savā starpā diskutējām un secinājām, ka tas ir ļoti plašs temats. Un burtiski 5 minūšu laikā mēs sajutām, ka ir tik daudz atzarojumu uz visām pusēm, par kuriem būtu nepieciešama ļoti tāda dziļa un nopietna un visaptvaroša diskusija, ka ir skaidrs, ka šīs tikšanās formāts to nekādā veidā nevar izsmelt. Līdz ar to es gribu varbūt iesākumā tikai tādas dažas pieturas punktus mums iedot mūsu kopīgai diskusijai, un tad skatīsimies, kurp tas mūs visus aizvedīs un novedīs. Un viens no tādiem pieturas punktiem ir tas, ka, ja mēs gribētu rast atbildi uz šo jautājumu par attiecībām starp baznīcu un valsti, un gribētu meklēt šo atbildi Bībelē, tad, protams, tiešā veidā mēs tur to tā neatrastu. Jo nedz valsts jēdziens un valsts koncepts, kādu mēs to saprotam šodien, nav atrodams tieši tāds Bībeles laikos un Bībeles lapusēs, nedz arī baznīcas jēdziens, kādu mēs to saprotam šodien, ir atrodams Bībeles laikos un Bībeles lapusēs. Un turklāt arī Bībeles autoru izjūta vai attieksme konceptuāli, garīgā nozīmē, kas ir valsts vara tajā attiecīgajā laika posmā, kurā viņi dzīvo, un kādas ir valsts varas attiecības pret to reliģisko kopienu, kur pārstāv dažādie Bībeles autori, šīs attiecības un šīs attieksmes Bībeles lapusēs ir ļoti dažādas. Piemēram,
Apustuls Pāvils vēstulē romiešiem raksta, ka valsts vara ir no Dieva. Savukārt Apustuls Pēters pirmajā vēstulē raksta, ka valsts vara ir cilvēka veidota kārtība. Savukārt Jāņa atklāsmes grāmatā sacīts, ka valsts ir iegūst savu varu no pūķa, respektīvi no velna, no sātana. Piemēram, vecajā derībā mēs redzam, kur ķēniņš Kīrs, persiešu tātad valdnieks, tiek dēvēts par mesiju, par dievu izredzēto, lai gan pārstāv absolūti citu reliģiju, citu pavisam domāšanas veidu, bet tiek lietots kā tāds dievu instruments. Vai, piemēram, ķēniņš Dāvids visā pilnībā iemieso nu, to absolūto ideālu, ja tā varētu sacīt, vecās derības tautas izpratnē par baznīcu, nu, par, nevis par baznīcu, bet par reliģiju, par ticību dievam, vienīgam dievam un valsts pārvaldi. Un, ja skatāmies arī vēstures gājumā, tad situācijas vēsturiski arī ir bijušas ļoti dažādas, sākot ar to, ka baznīca ir tikusi vajāta no Romas impērijas un bijusi absolūti nošķirta no tās, atradušās katras savā nu, ierakuma pusē, ja tā varētu sacīt, līdz pat tam, ka valsts un baznīca ir viens un tas pats, kā tas, piemēram, šobrīd ir ar Vatikānu, kā tādu baznīcas valsti vienā personā. Tā kā šo vēsturisko piemēru arī ļoti daudz un tie ir dažādi, nu, un, protams, arī Latvijas situācija, es nezinu, vai tur var lūgt mazliet Linardam, no tādas vēsturiskās perspektīvas mazliet iezīmēt, arī savu laiku ir bijusi visnotaļ atšķirīga. Nezinu, tur, ja domājam par Latvijas teritoriju, piemēram, cariskās Krievijas laikā, tas ir viens stāsts, ja domājam par Latviju, kopš tās dibināšanas 18. Gadā, un mazliet vēlāk tas ir cits stāsts, un padomu laika tas ir vēl cits stāsts, un mūsdienas ir vēl cits stāsts. Vai tu vari iezīmēt kaut kādu šo vēsturisko perspektīvu vismaz Latvijas kontekstā? Nu, tikai tā ļoti schematiski un īsi, proti mēs zinām, ka līdz Pirmā pasaules kara beigām Latvijas teritorijā un līdz ar to arī citās luterāņu baznīcās Eiropā mēs redzam, ka baznīca ir, ja tā var izteikties, valsts pārvaldes daļa un šī diferenciācija, šī nošķiršana baznīca un valsts nav notikusi pilnībā un faktiski šīs robežas starp baznīca un valsti neskaidras. Un ļoti bieži gadās, ka viņas šie abu lielumu savstarpēji viens otru ietekmē. Tad, protams, pēc Pirmā pasaules kara tas ļoti mainās visā Eiropā, un Latvijas situācija ir varbūt ļoti progresīva tajā brīdī un mazliet atšķirīga no tā, kāds virziens iesākās, piemēram, tajā pašā Vācijā, jo Latvijā izveidojās luteriskā baznīca kā tāds no valsts atšķirīgs lielums. Tur, protams, bija vajadzīgi daži gadi, līdz kamēr tika demontēti līdšanējie likumi un noteikumi, jo to nevarēja izdarīt kaut kā tā vienā dienā, jo uz visu tās milzīgās likuma bāzes, kas valdīja cariskajā Krievijā, protams, to nevarēja vienā dienā aizvalcīt prom un tūdaļ radīt vispārējo šiem jaunajiem apstākļiem, un baznīca un valsts ir tā kā tādi divi partneri. Savukārt nāk autoritārisma periods Latvijā, kur sākās šīs interesantās tendences, kur atkal šī valsts un baznīca robeža kļūst neskaidrāka, un mēs labi zinām, ka pastāvēja plāni patiešām izveidot tādu baznīca un valsts attiecību modeli, kur valstī ir diezgan liela noteikšana par nu, baznīcā notiekošajiem procesiem un piemēram, tur bīskapa izraudzīšana, prāvesta iecelšana, piemēram, no iekšliet ministrijas bija paredzēta un tamlīdzīgi. Bet līdz tam netika, jo savukārt nomainījās atkal politiskās varas, nāca padomu režīms,
Un tas atkal ir kaut kāds ļoti interesants stāsts par to, kādā veidā tad, un kas baznīca bija šajā ideoloģizētajā padomju režīma kontekstā, kur patiesībā pats padomju režīms bija no tāds kvazi reliģisks, vai ne, un tāpēc daudz pētnieki ir uzsvēruši, ka šī padomju režīma nepatika un cīņa pret baznīcu lielā mērā ir tā kā cīņa pret kaut kādiem ķeceriem un atkritējiem, jo lūk, tā baznīca pārstāv nepareizo reliģiju, viņa ir kā kaut kā tāda sekta, kas ir jāapkaro, bet tā pareizā reliģija ir režīmam, pareizā reliģija ir šim totalitārismu režīmam. Un tad, protams, nāk atkal 90. Gadi, kas šim jau turpinās šis periods, kur patiesībā arī Latvijā baznīca nonāk līdzīgos kontekstos, kā tas ir Eiropā, kāda ir bijusi Eiropas attīstība. Un es domāju, ka mēs varam labi redzēt tādu, kaut kādā ziņā tādu arī vēsturiski tādu ceļu 20. Gadsimtā, kur baznīca no institūcijas, kas ir valsts ar valstī, kādā inkorporēta valstī, kas ir valsts daļa, viņi kļūst pamazām par organizāciju, un mēs arī redzam, ka baznīca arvien vairāk ir gan organizācija šobrīd, gan arī tā kā, nu, tāda kopiena, kā tāda ideja kustība, kā tāda cilvēku kopums, kurš vienlaicīgi pieder organizācijai, bet tajā pat laikā arī varbūt cilvēki, kas formāli var nepiederēt šajā organizācijā, viņi ir pārstāvēt baznīcas idejas un kristīgo ticību. Un tie tā ļoti interesanti procesi, ko mēs 20. Gadsimtā tieši varam vērot un tas tiešām ir kā tāds liels kaleidoskops, kā mēs redzam, caur kam gan tieši tā Latvijas teritorija, Latvijas situācija nav gājusi caur baznīcu un valsts attiecībās. Tevī klausoties, es tā iedomājos, ka patiesībā par šo tēmu mēs varbūt varam runāt no tādām divām dažādām perspektīvām. Proti, no vienas puses mēs varam runāt par šo tēmu no iekšienes, no tādas luteriskās perspektīvas, no tādas luteriskās teoloģijas perspektīvas. Un runāt, piemēram, par jau Lutera izstrādāto vai šo Lutera ieviesto ideju par divām valstībām vai diviem veidiem, kā Dievs darbojas šajā pasaulē, kur ir, lūk, Dieva labā roka, kas ir baznīca, kas darbojas caur evaņģēliju, kas, lūk, sludina, cilvēku sirdis mainās, viņi tiek pestīti, viņi piedzīvo šo svētapšanu un tādā veidā dara labus darbus. Un tad ir Dieva kreisā roka, kas ir valsts vara, kura sagaida nevis, ka cilvēki labprātīgi dara labos darbus, bet viņi zina, ka ir kādi, kuri nav atpestīti, kuri nav nostājušies uz svētapšanas ceļa, un šos cilvēkus, lūk, valsts vara, tā sakot, piespiež ievērot kārtību, mieru un darīt labus darbus, tā sakot, biedējot viņus ar likuma vāru, ar likuma spēku. Tas būtu tāds skats no iekšienes, no tādas luteriskās teoloģijas perspektīvas raugoties. Par to varam parunāt. Un otra perspektīva būtu, nu, tāds mēģinājums varbūt tā kā no ārpuses mēģināt šo procesu aprakstīt, nu tā objektīvi šķietami šo procesu iezīmēt, kā tas ir veidojies, kāds tas ir izkristalizējies šobrīd, kāpēc un kādi varētu būt nākotnes kaut kādas iezīmes. Jā, nu man klausoties šajā visā liekas, ka droši vien tā problēma ir tajā, ka gan izpratne par valsti, par viņas uzdevumiem, par metodēm, ar kurām šos uzdevumus var izpildīt, un labāko veidu, kā tas viss ir organizējams, ka tas ir attīstījies laika gaitā. Un tieši tāpat es domāju, ka tomēr mums ir jāredz arī zināmas tādas tendences vai attīstības posmi arī pašas baznīcas izpratnē par sevi un par savām attiecībām ar valsti. Un līdz ar to tas tiešām ir jautājums par 21. Gadsimtu, par to laiku, kurā mēs esam, kas ir tas, kur mēs ejam. Bet es gribētu vēl vienu soli atkāpties atpakaļ un teikt, ka stāsts par to, ka cilvēkiem vienmēr ir vajadzējis kaut kā organizēties un kaut kā to sabiedrisko struktūru veidot, respektīvi, kas ir tas pamats valsts
tālākai attīstībai. Un vienlaikus, ka cilvēkiem vienmēr ir bijusi vajadzība un nepieciešamība veidot stāstu, veidot skaidrojumu par šo pasauli. Šīs divas lietas ir, es domāju, visā cilvēces vēsturē gājušas roku rokā. Respektīvi, nu, sauksim dažādos vārdos, bet ir bijusi tā sabiedriskā iekārta un tas reālais, viss, kas notiek mūsu attiecībās, kā mēs reāli darbojamies. Un vienlaikus vienmēr līdzās ir bijis kaut kāds skaidrojums, kaut kāda ideoloģija, nu, kāpēc mēs tādi esam un no kurienes mēs nākam un kāpēc mēs daram tieši tā, kā mēs daram. Un es sacīju... Svešvārdā sakot, lielais naratīvs, lielais vēstījums vai stāstījums, kas ietver mūsu visus un kas pasaka, kāpēc lietas notiek un viņām ir jānotiek tieši tā. Jā. Un kas ir interesanti attiecībā par kristietību, ir tas, ka, nu, ja mēs skatāmies vēl bišķi pagātnē, tad kristietība sākās kā zināma tāda opozīcijas, varētu pateikt, revolucionāra savā ziņā kustība. Pie tam abās jomās. No vienas puses tā ir tāda reforma kustība judaismā. Tas nāk kā tāds jauns veids, kā vispār lasīt veco derību, kā vispār saprast, par ko ir īstenībā bijusi runa, attiecinot visus šos vecās derības pravietojumus uz Jēzu un tā tālāk un tā joprojām. Un tā ir milzīgi domāšanas pārmaiņa. Bet no otras puses, kā mēs labi zinām, tad jau burtiski Jēzus dzīves laikā, bet pavisam noteikti pēc tam, sākas arī tāda ļoti praktiska pretstāve, tāda opozīcija arī ar valsts varu. Jo beigās Jēzus mirst pie krusta valsts varas darbības rezultātā. Un, okay, mēs varam sacīt, viņš īstenībā nebija varbūt tāda veida dumpinieks, kā viņu apsūdzēja, bet tas, ka viņš tika uztverts kā tāds, tas ir pilnīgi skaidrs. Un līdz ar to kristietība pirmajos gadsimtos valsti redz kā problēmu. Un tāpēc tas ir tas, ko tu sacīji. Pāvils māca kristiešus, ka, nu, lai cik dramatiski tā valsts un lai cik jūs tur tiekat apspiesti un vajāti, nu, atcerēsimies, ka, nu, tam ir sava nozīme un Dievs to visu ir iekārtojis. Ja? Bet, piemēram, jā, Jāņa atklāsmes grāmata, runājot simboliskos tēlos par Romas impēriju un viņas diecēzēm un visu, kas tur notiek, saka, jā, varu viņam piešķīra pūķis, ja? Tā kā tu teici. Respektīvi, tās attiecības ar valsts varu bija ļoti problemātiskas. Un tad nāk imperātora Konstantīna laiks, kur Konstantīns ļoti apzināti, kā mūsdienu vēsturnieki to saka, izdara šo izvēli par labu kristietībai, kā impērijas, nu, kā mēs sakam, valdošajai reliģijai, nu, mūsdienās mēs varbūt arī sacītu, nu, kā tā ideoloģija, uz kuras bāzes viņš var savu tobrīd diezgan sašķelto un problemātisko situāciju kaut kā savākt kopā. Un tad vienu brīdi kristietība ir izdevīga ļoti valstī, un kristietībai pirmā brīdī liekas, ka tas ir ļoti izdevīgi arī viņai. Jo tad, kad imperators pasludina kristietību par oficiālo reliģiju, tas ir brīdis, kad iegūst nodokļu atlaides visi, teiksim, institūcijas, kurās notiek kristīgie dievkalpojumi. Tas ir brīdis, kad bīskapi sāk saņemt naudu, kļūst par, no valsts, ierēģiem. Kļūst par valsts ierēģiem tā laika izpratnē, vai nesāk valkāt skaistās drēbes, kas liecina, ka viņi ir attiecīgās provinces vai diecēzes vadītāji un tā tālāk vai projām. Un tas aiziet līdz 13. Gadsimtam, kad faktiski jau mēs varam runāt par to, ka zināmā mērā baznīca ir kļuvusi par tik nozīmīgu spēku, ka tas ir Romas pāvests, kurš ne tikai tur formālā ceremonijā tur iesvēt Romas imperatoru, ja, nākamo, kas nu tur ir nācis pie varas, bet zināmā mērā viņš viņu izvēlās. Līdz ar to nokļūstot tādā ļoti izteiktā varas pozīcijā. Un tad ir tas, ko tu sacīji, ko Luters savukārt izdara. Saprazdams, ka ir kaut kāda garīga problēma izveidojusies ar visu to teoloģiju un visu to praksi, kas tobrīd baznīcā ir, viņš saprot, ka vienīgais veids, kā var saraut kaut kādā ziņā zināmas važas un izkustēties no tās situācijas, ko viņš uzskatīja par nepareizu, ka vienīgais veids ir taisīt to, ko tu sacīji, šo nošķīrumu, ka tomēr valsts ir valsts, un viņai viņas uzdāma, un baznīca ir baznīca, un viņai viņas uzdāma. Un
Un ļoti strauji tas aiziet atkal otrā virzienā. Ja? Proti, ka šobrīd mēs esam atpakaļ pie tā, ka es domāju, nu, tā valsts un baznīcas nošķiršana šobrīd ir sasniegusi atkal vienu tādu diezgan lielu atduras punktu, kur cilvēks sāk uzdot jautājumus, kā tad tas īstenībā ir. Jā, jā es vēl tikai gribēju piebilst, ka šī tevis pieminētā jau sākotnējā tāda pretstāve, viņa ļoti labi arī palīdz formulēt nu, tādu mazliet tā kā vīziju par to, kas tad ir tie baznīcas uzdevumi, kristietības uzdevumi sabiedrībā un valstī šodien. Un viens tāds termins, kas daudz kur parādās, ir, ka baznīca ir tāds kritiskais alternatīvais vērotājs un tā kā, nu, tas, kas ir tas kritiskais partners valstī. Līdz ar to nu, parādās nu, kaut kāds tāds, tā kā nevis tāds partners, kurš tur kaut kā jūt, ka viņš nepieder pie valsts, viņš ir nošķirts no tā visa, kaut kā aizvainots vai kā, bet tāds, kā viens termins teica, tāda pastāvīga līdzdalība, pastāvīga līdzdalība, kur mēs esam kaut kā piederam pie kaut kādas vienu veselumu, bet mēs esam pastāvīgi. Un katram no mums ir kaut kāda sava uzdevuma, un es domāju, ka nu, tieši tas sākotnējais šī te pretstāve un tā apzināšanās, ka baznīca rodās nu, zināmā tādā spriedzē starp, un es domāju, ir ļoti daudz arī teologu, kas par to raksta šo Jēzus darbības un arī draudžu tādu politisko raksturu, kā tāds, ka baznīca veidojas kā kaut kāda zināma alternatīva tie pastāvošie ideoloģijai un sistēmai. Nu, tur man liekas veikās arī kaut kāda atbildes par to, kas ir baznīca kā tāds nevalstiskas organizācijas, nevalstiskas struktūras uzdevumu un tādas, arī, nezinu. Jā, es tikai gribēju sacīt, ka pirms mēs nonākam pie šī stāvokļa vai pie šāda baznīcas raksturojuma, man likās svarīgi paturpināt vai uzsvērt to vēsturisko perspektīvu, kuru tu pirms mirkļa iezīmēji, un atgādināt mūsu klausītājiem un skatītājiem, ka tā robežas ievilkšana, kuru sākotnēji Luters, tā sakot, izdara ļoti uzmanīgi nosacīti, ja? Ka tā jau nav tāda, nu tāda, vienkārši tāda tiekšanās pēc varas, vienalga, teiksim, no vienas vai otras puses. Luters, atcerēsimies, to dara tā iemesla dēļ, ka viņam ir viņa garīgās pārliecības, viņam ir viņa reliģiskās idejas, kuras ne tikai netiek akceptētas no baznīcas puses, bet kuras ir nevēlamas un kuru apturēšanai baznīca labprāt izmanto, tā sakot, laicīgo varu, laicīgos instrumentus, laicīgos valdniekus un tā tālāk. Un Luters savukārt, lai to nepieļautu, lai ar savām garīgām idejām varētu pastāvēt, viņam ir svarīgi, vismaz kādus no laicīgiem valdniekiem dabūt savā pusē atbalstam. Un tāpēc viņš izdara to teoloģisko nošķīrumu, tā sakot, ievelk ar pirkstu smiltīs līniju un saka, lūk, pagaidi pāvest, ja? Tev ir teikšana, jā, garīgos jautājumos, bet laicīgos jautājumos valdnieki var paši lemt un spriest, vai ne? Un viņiem ir sirdsapziņas brīvība un viņi var izdomāt, ko viņi grib un kā viņi grib. Un es domāju, ka tas ir varbūt pats pirmais brīdis, kas iezīmē mūsdienu modernās Eiropas kontekstu, kurā mēs jau esam šobrīd. Jo otrais svarīgais brīdis ir 30 gadu karš, kura laikā tā tad notiek ļoti nežēlīgas cīņas starp katoļu baznīcu un protestantiem, kas ir tik iznīcinošas un tik briesmīgas, ka vienā brīdī ir skaidrs, ka šāda veida nu, cīņām ir jādara gals. Un Vestfālenes miera līgums, kas tiek noslēgts 1648. Gadā, paredz šo, manuprāt, ļoti būtisko principu, ka lūk ir iespējama reliģiska vai tajā brīdī konfesionāla brīvība, ir iespējama konfesionāla tolerance, kur lūk
attiecīgās zemes valdnieks drīkst izvēlēties būt katolis vai būt protestants, un viņam par to nekas nebūs. Neviens nedrīkst viņu nogalināt tāpēc, neviens nedrīkst uzbrukt viņam tāpēc, ka valsts, lūk, mēģina tajā laikā, tā vienošanās ir tāda, ka valsts nu, vairs nav absolūti monolīta reliģiskā nozīmē, bet cenšas piedāvāt tādu neitrālu telpu, kurā līdzās var pastāvēt sākotnēji šīs divas konfesijas, bet mūsdienās, lūk, 21. Gadsimtā ne tikai divas konfesijas, bet entās konfesijas un ne tikai konfesijas, bet jau reliģijas savā starpā var pastāvēt. Pirms mēs ejam pie šīs multikonfesionotātes un multireliģitātes tēmas, es jau gribēju mazliet atgriezties atpakaļ, un kad es tā domāju par lūk, šo te Lutera izšķiršanos un spēju un drosmi šādā veidā vispār skatīties uz baznīcu un valsts attiecībām, kas vēlāk lūk, rezultējā šajā te konfesionālismu principā, ka dažādas kristietību pārstāvošas grupas, kas iepriekš ir savstarpēji naidīgas un viens otru apkarojuši spēju uztvert viens otru kā integrāls, kaut kādu lielāku veselumu daļas. Man šķiet, ka varbūt 16. Gadsimts viņš pirmo reizi tā tik uzskatām, tik skaidri parāda zināmu, es teiktu, baznīcas briedumu, baznīcas spēju vai baznīcas briedumu attiecībās ar varu, jo, piemēram, daudzi pētnieki saka, lūk, ka tas, kas notika 4. Gadsimtā, kad šī te agrīnā baznīca, kura bija, kurai nebija liela balss, kurai nebija daudz tiesību, kura bija vajāta un kaut kādā ziņā viņa šajā impērijā bija tikai viena no, viņai pēkšķi nonākot šajā pozīcijā, kur viņa tiek, kā teikt, izmantota, lai šo impēriju vienotu un lai imperators varētu tik galā, kā tu teici, ar tajā laikā senozašajām problēmām, pati baznīca iespējams nav gatava tiem izaicinājumiem un tiem uzdevumiem piepieši, ko no viņas gaida un pirmkārt jau attiecībās ar varu. Kā viens rakstīja, ka tajā brīdī baznīca ne garīgi, ne dvēseliski nebija gatava šim milzīgajam pēkšņajam karjeras lēcienam, kur piepieši visi šie bīskapi un mācītāji, un kas tur nebija, viņi piepieši kļuva par sabiedrības augstāko šķīru, vai ne, viņi piepieši nokļuva pilnīgi citā pozīcijā. Un šo, tieksim, šo pārbaudījumu ar varu, jā, tur, tieksim tā, tur radās tik ļoti daudzveidīgas problēmas, kuras patiesībā varbūt arī visu šo kristietības vēstures laiku baznīca bija spiest risināt. Un es vienkārši gribēju uzsvērt, ka lūk, tas, ko Luters izdarīja, tas, ar ko arī aizsākās protestantisms un šī reformācija, mēs redzam, ka tur ir kaut kāda tāda jau spēja reflektēt savādāk par varas attiecību. Jā, es tev piekrītu un reizē es gribētu tomēr mazlietiņi nu, kaut kā vēl ienest citu notu, tāpēc, ka man liekas, ka pieminētais mierelīgums. Viņš jau paredzēja to, ka kāda vara tāda reliģija. Tas neparedzēja to, ka, piemēram, dzīvojot teritorijā, kuras valdnieks ir katolis, es kā indivīds varu brīvi praktizēt protestantismu. Bet tas bija iedīgus tam, jā. Kas nāk vēlāk. Nē, bet tātad ideja tajā brīdī saīra īstenībā tas vienotais jā. Varas centrs jā. Sadalījās pa valstīm, bet savukārt tas, ko mēs varam redzēt kā to nākamo soli, kas ir faktiski īstais sekulārās valsts veidošanās stāsts, tas ir nākamais solis. Proti šeit jau vēl ar vien valdnieks, lokālais valdnieks ar to konkrēto konfesiju, ar to konkrēto kristietības kaut vai formu, ir ļoti cieši saistīts. Viņš atbalsta savu protestantisko baznīcu vai katru jā, baznīcu. Jā, šaubu nav. Un savukārt par viņu aizlūdz katrā divkalpojumā, ja, no sērijas, un visādā veidā atbalsta viņu kaut kāds intereses. Bet tas, kas notiek vēl vēlāk, ir tā principiālā lieta, ko mēs šobrīd jūtam, ka vienā brīdī es sacītu gan viena, gan otra puse saprot, ka šis slēgums kā tāds starp valsts varu un baznīcu, ka tas ir kaut kādā ziņā viens,
pat ja tas ir lokālā teritorija, ka tas ir problemātisks, ka arī par to mēs nevaram. Un kurā brīdī, tavuprāt? Tas ir šis 19. Gadsimts, kad notiek šī slēguma, tāda vēna saīršana, vēna demontāža. Nu, dažādās Vācijas zemēs tas notiek dažādi, kaut kur ir nu, progresīvā, kaut kur tas viss atpaliek, bet, nu, teiksim, tajā brīdī, kad mainās sabiedriskā iekārta un krīt monarhija un Vācijas ķeizars vairs nav Vācijas ķeizars, nu, tad piepeši nu, nav vairs variantu, jo tad ir jautājums, bet kas tad būs tas slēgums tajā baznīcā. Un tad rodās šis 20. Gadsimta koncepts par tautas baznīcu, vai ne, kas ir visas sabiedrības baznīca, sabiedrība kļūst par to, jā, kurai tad šī baznīca kalpo un kurai šī baznīca ir nozīmīga. Tieši tā, un tas nozīmē, ka no tā, ka tā ir valsts baznīca, viņa kļūst par tautas baznīcu, sabiedrības baznīcu, tāpēc, ka viņa pārstāv neapšaubām sabiedrības vairākumu. Jā. Un spēja varbūt kaut kādā ziņā tolerēt zināms mazākums, tieši tāpēc, ka tas viņu īstenībā neapdraud. Jā, respektīvi pēc lielās Franču revolūcijas, 18. Gadsimta beigās, uzreiz 19. Gadsimta sākums, veidojas pilsoniska sabiedrība, vispirms tajā valstiskajā, politiskajā līmenī, un šīs pilsoniskās sabiedrības ideja pārnesās lēnām arī uz baznīcisko vidi, kā arī baznīcas vidi veido pilsoņu kopums, tā sakot, ja? Nevis monarhs iemieso visu baznīcas būtību. Tas ir vēl cits stāsts, tas ir stāsts par to, ka evolucionēja, tā drīkst teikt, vai mainās vispār izpratne par ideālo valsts varas veidošanas modeli. Jā, bet monarhijā tas aizsākums ir, lūk, šīs pilsoniskās sabiedrības veidošanās laiks, kurš ienāk lēnām lūk arī baznīcā. Nu, tāpēc, ka baznīca visaugstākajā mērā, nu kā, saproti, baznīca, es kā es to redzu, baznīca ir mēģinājusi savā praksē īstenot, nu, lielākajā daļā gadījumu, īstenot labākās uz to brīdi zināmās pārvaldes metodas. Nu, kā mēs organizēsim savu darbu? Nu, mēs skatāmies uz to, kā tas normāli notiek un kā mēs zinām, kā tam ir jānotiek. Un, protams, ka tajā laikā, kad apkārt ir monarhistiska un ķeizara imperatoriska sistēma, tad skaidrs, ka mēs arī redzam savu baznīcu ļoti skaidri hierarhisku un tur ir uz mūžu iebēlēts bīskaps un tā tālāk. Tas ir spoguļa attēls. No mūsuprāt, labākā modeļa, kas pasaulē šobrīd ir. Tad, kad veidojās konstitucionālā monarhija, arī pati baznīca pamazām maina šo savu struktūru, tā tālāk, parādās visādas sinodas, parādās balstiesības kaut kādiem vēl mācītājiem vai vēl kaut kādām draudžam un personām, bet tas ir tāds, nu, pakāpenisks lēns process visu 19. Gadsimta. Tieši tā. Bet es gribēju vēl atgriezties pie tā, ka, piemēram, tas, kas tur notiek, manuprāt, ar Luteru, ko ir vērts tagad skatoties jau no pagātnes pamazām uz priekšu, man patīk, nu, es to lasīju pie Gerda Taizena, jā, vācu viena slavena teologa, bet droši vien viņš nav nekādā ziņā avots tam, kur viņš vienkārši ļoti skaidri runājot par pirmajiem kristietības gadsimtiem, uzsvēra to, ka ne jau tikai kristietība, bet īstenībā jebkura reliģija sabiedrībā pilda trīs funkcijas. Un interesanti, ka tas ir tas, ko mēs tieši šajās dienās, šajos mēnešos dramatiskajos, ļoti spilgti varam redzēt. Un viņš sacīja trīs funkcijas. Viena funkcija ir nepieļaut krīžu veidošanos. Respektīvi, mācot cilvēkus, audzinot cilvēkus, stāstot cilvēkus, mēs nodrošinām stabilitāti. Jā, tas stabilizējošais faktors, konservējošais faktors. Nu, kaut kā, jo sabiedrība nevar attīstīties, ja valda haoss, tur ir jābūt kaut kādām vērtībām, kā mēs sakam tā tālāk. Un vieni ļoti spilgti to jūt arī mūsdienās, un noteiktos vēsturiskos periodos šī funkcija izvirzās priekšplānā. Tad viņš saka, ir otra funkcija. Otra funkcija ir krīzes savaldīšanas funkcija. Un tas ir tad, ka pa spīti visiem mūsu centieniem, vai varbūt tāpēc, ka mēs esam arī nolaidīgi, tā krīze sākās, tad reliģija ir tā, kas ir tas salmiņš, pie kā tverties. Tajos krīzes laikos mēs sagaidām atkal to stabilizējošo funkciju, to krīzi pārvarošo funkciju.
Un atkal es domāju, ka mūsdienās vismaz daļa cilvēku tieši tā to izjūt, ja? Ka šajā krīzes laikā tie mani eksistenciālie un garīgie jautājumi aktualizējas, un līdz ar to es meklēju pastiprināt īstenībā, meklēju kaut kādas atbildes, nu kas tad mēs īstenībā šeit esam un ko mēs daram, un tas ir paceļās šis te jautājums, un tas ir kaut kas atkal mazliet cits, kā toreiz savos prediķos, un mēs visi esam runājuši par to, ka faktiski tā ir tāda līdzgaitniecība, asistēšana, ļaušana cilvēkam iziet cauri visām emociju gammām, vai ne, un palīdzēt pārvarēt to krīzi, nu, izdzīvot viņu, pārdzīvot viņu. Bet ir trešā funkcija, un tā trešā funkcija ir krīzi izraisošā funkcija. Tu varēji tā domāt? Jā, nē, nu bet tieši tā, ka no vienas puses ir tas stabilizējošais moments, bet kaut kādos brīžos tā mūsu šķietamā stabilitāte faktiski ir stagnācija, faktiski ir negatīvi vērtējama, jo viņa sen neatbilst reālajai situācijai. Un tanī brīdī ieslēdzās tas, ko, piemēram, jau Bībelē vecajā derībā mēs redzam kā interesanto pretstatījumu starp ķēniņu, priesteriem un praviešiem, kur ķēniņš tā tad reprezentē, nu, to, teiksim, kaut kādu tādu varu, bet... Establishment. Jā, to stabilitāti un priesteri tai skaitā viņi vairāk vai mazāk pieder pie funkcionējošu aparātu un ir pravietis. Ir cilvēks, kur uzdevums ir izaicināt to kārtību, mainīt to kārtību. Ja? Un es domāju, ka tas, kas notika Lutera laikā, iespīdējās no jauna, kaut kādā jaunā kvalitātē, šis te pravietiskais gars, šī te ideja, ka mums ir jāmainās, tam pretojās gan valsts vara, gan īstenībā kaut kāda hierarhiskā vara, ja? Arī pašā baznīcā, bet tā transformācija bija vajadzīga. Un pēc tam nāk citi periodi, kur atkal tās attiecības ir citas. Un es domāju, ka mēs varam katrs uzdot savu jautājumu, kurā posmā mēs šobrīd esam un ko mēs sagaidam šobrīd no baznīcas un no kristietības. 21. Gadsimtā, ko mēs katrs sagaidam? Ka viņa stabilizēs lietas, ja viņa mainīs lietas, ka viņa... Zabot, tas ir dažādas funkcijas. Un iespējams, tas ir iemesls, kā dēļ arī tas... sākotnēji ļoti skaidrais, nu tāds likās tāds ļoti, nu, saprotamais slēgums starp valsts var un baznīcas ideoloģija ir izies, jo vajadzības ir dažādas un situācijas ir dažādas. Tad tas ļoti interesanti, ko tas Gerda Taizen, šeit ir trīs funkcijas, piemēram, ļoti lieliski parādās, kā reizes atmodas laikā, kur piemēram 80. Gada beigās atzimšana un atjaunošanas kustība, kas bija tāda ļoti interesanta kustība Luteriskās baznīcas iešpusē, kur ļoti daudz mācītāju viņā iesaistījās, viņa patiesībā kļuva par šo te krīzi izraisošo kustību, jo viņa nebija mierā ar to stabilitāti, ar to, ka mēs tagad tā mierīgi klusi savu maizīti ēdīsim un iesim uz darbu un nāksim atpakaļ. Viņi bija daļa no šīs atmodas kustības, kas bija krīzi izraisoša kustība pastāvošajā iekārtā. Savukārt pēc tam 90. Gadi, varētu teikt, baznīca kļūst par tādu līdzgaitnieci tiem cilvēkiem, kuri kaut kādā ziņā ir šīs krīzes skarti, jo tā visa sistēma ir mainījusies, tik daudz, kas ir kļūst savādāks cilvēkiem, ir grūti norentēties. Un tas ir interesanti, jo mēs redzam ļoti šaurā šīs lomas. Jā, jūsos klausoties un domājot par Taizen šīm tēzēm, es būtu nedaudz varbūt piezemētāks un raksturotu to tā, atsaucoties uz to, ko tu sacīji, ka baznīca patiesībā ir tā kā tāds spogulis sabiedrības. Tad es vienkāršot sacītu, ka līdzīgi kā sabiedrībā, līdzīgā veidā arī baznīcā ir vienkārši dažādi cilvēki. Pēc sava rakstura un pēc savas kaut kādas iekšējās tādas izjūtas ir konzervatīvāki cilvēki, ir cilvēki, kas ir tādi pietiekami aktīvi, kas jūt šī brīža tendences un kas ir gatavi reaģēt uz šo mirkli, un ir tādi progresīvi noskaņoti cilvēki. Un es domāju, ka es piemēram, lai man piedod Taizens, bet es nerunātu tik daudz par baznīcas funkcijām, es drīzāk runātu par šiem dažādiem cilvēkiem vai dažādām cilvēku grupām arī baznīcas iekšienē, kur
Vienmēr būs kādi, kas vilks atpakaļ, kas gribēs iekonservēt. Vienmēr būs kādi, kuri mēģinās skatīties, kas notiek šobrīd, kur es varu sevi ieguldīt šajā brīdī, kam palīdzēt un kam līdziet. Un vienmēr būs kādi, kuri teiks, nu ko jūs tur pinaties pa to pagātni, mums taču jāiet uz priekšu, mums jāskatās, kas tur notiek nākotnē. Jo viņiem ir tā izjūta, viņi jūt tās vēsmas un viņi kaut kādu iemeslu dēļ sveic tās vēsmas. Viņi saka, nu tad tūlīt mēs varēsim darīt to jā, un to. Bet tā kā tomēr tā aizinām var piekrist par šīm trim funkcijām. Tur ir tas āķis, ka tās ir trīs baznīcas funkcijas, un baznīcā šīs trīs funkcijas ir jāapzinās, un neviena no viņām nav kaut kā jākavē vai kaut kādā ziņā jātraucē šai funkcijai, jo patiešām tā arī ir, ka būs cilvēki, kuri būs tie vizionāri, viņi ies par priekšu, viņi redzēs to, kas tur top, kas tur veidojās, un citi kā mēģinās to stabilitāti kaut kā norošināt, un vajadzīgi ir visi trīs, un tas ir ļoti svarīgi. Tam es varu piekrist, ka nevajadzētu kādu no šīm izpausmēm kaut kā mākslīgi tagad bremzēt vai kādu mākslīgi veicināt, un tas savukārt ir iespējams, ja ir izpratne par to, ka šīs visas trīs cilvēku grupas ir vienlīdz svarīgas, vienlīdz nozīmīgas un vienlīdz vajadzīgas. Un ka ir neitrāla vide, kur visas šīs dažādās cilvēku grupas, vai tā ir baznīcas vide, vai tā ir valsts vide, kur viņas šīs grupas var savā starpā mierīgi sadzīvot un nemēģina sevi kaut kādā veidā vienu otru apkarot. Nu, man jāsaka, ka tu tā ļoti optimistisks esi par to, ka viņas var tā mierīgi sadzīvot. Es nesaku, ka tā ir. Es saku, ka tur būtu vajadzīga šī neitrālā vide un telpa. Jo es domāju, ka tur ir tā, Tas paradoks ir tieši tajā, ka tu tās grupas savā ziņā cīnās savā starpā. Un iespējams, ka viņas nemaz nevar necīnīties. Ja? Ka nevar izveidoties kaut kā tāda situācija, kad konservatīvie un progresīvie, šajā gadījumā tehniski lietojošos vārdus, ka nu, viņi tagad būs pilnīgi mierā viens ar otru, tāpēc, ka, nu kā, tad tu, tu jauksi ārā to mūsu kārtību, vai tu nejauksi ārā viņu, vai ne? Nu redzi, un tieši tāpēc, man ir grūtības šo parādību uztvert kā baznīcas funkciju, jo šis formulējums baznīcas funkcija nozīmētu, ka lūk, baznīca ir funkcija. Bet viņš par reliģijas funkciju. Vai reliģijas funkcija. Bet tu nevar, kas par nekur izvairīties no tā, ka, piemēram, ja mēs lasam Bībeli, tad mēs redzam, ka tur ir tā spriedze. Jā. Tur ir tā nepārtrauktā spriedze. Un tajā spriedzē, kā mēs teiks, strīdos dzimst patiesība, tieši tāpat šajā spriedzē dzimst tas, ka beigu beigās šī organizācija, šī cilvēku kopība, ko mēs saucam par baznīcu, kā Linnerts sacīja, kļūst par šo, nu, savā ziņā, sabiedrības kaut kādu, nu, tagad es tā ļoti skaisti pateikšu, apzinoties, ka tas ir vairāk tāda vēlmi domāšana, bet nu tomēr kaut kādā ziņā par tādu sabiedrības tādu sirdsapziņas un tādas izpratnes veidošanās centru, jo mums ir kaut kādi pamati un kaut kādas vērtības, un saskaņā ar šīm vērtībām mēs arī tad skatāmies un nepārtrauktajā spriedzē atrastamies, mēs mēģinam meklēt atbildi uz jautājumu, kur mēs ejam tālāk. Un problēma sākās tanī brīdī, kad kāda no šīm funkcijām ņem totālu virsroku, un tad mums sāk likties, ka vienīgais reliģijas uzdevums ir slāpēt jebkādu progresu, vai ar kaut gluži otrādi. Vienīgais reliģijas uzdevums ir, teiksim, tagad taisīt kaut kādas utopijas, vai ne? Un vienkārši nerēķināties ar visu, kas ir bijis, vai ar visu saprātīgo veidu, kā tas notiek. Un starp citu, es domāju, ka tā trešā grupa, tā ideja par to, ka baznīca ir šis krīzes asistents, terapeitiskais moments, ir ļoti, ļoti liela atbildi, jo bieži vien gan konservatīvie, gan progresīvie ir pārāk aizņemta citiem. Viņiem šausmīgi patīk teikt, kā vajag dzīvot. Nē, vajag tā, kā 16. Gadsimtā. Vai kā tur, teiksim, viktoriāņu laikā. Ja? Nē, tā nevajag. Vajag tagad dzīvot pavisam savādāk. Ja? Un pa vidu ir cilvēks, kurš vienkārši dzīvo savu dzīvi, no krīzes uz krīzi, no vienas
uzvaras vai zaudējumu pretī otrai uzvarai un zaudējumam. Un es domāju, ka šajā momentā, šajā, kā tu minēts pieminēši, terapeitiskajā momentā, iespējams ir viena ļoti būtiska atbilde uz to situāciju, kurā mēs šobrīd esam. Jā, un kaut kādā ziņā varbūt, nu, ir tā iedomājamies, ka ja tā viena daļa ir noņēmusies ar pagātni un otra daļa noņēmusies ar to nākotni, vakardienu un rītdienu, tad varbūt tā pamata funkcija, tā bez kā pat tiešām tā baznīca nevar būt baznīca, ne šī terapeitiskā. Un tas ir kaut kāds tāds, nu, kas satur kopā arī un ļaubūt tam vienam un otram. Nu jā, un man jau liekas, ka tas ir tas, kas kristietību savā laikā īstenībā izveidoja, jo, kā to raksta tāda reliģijas sociologa, kas ir pētījuši no vēsturiskā aspekta, atkal man jāpiemintas kristietības pirmos gadsimtus, tad viņi saka, ka viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc kristietība tomēr izplatījās par spīti tam, ka viņa sākumā tika diezgan, nu, tā stumta nost. Viens no iemesliem bija tieši tas, ka viņi spēja sniegt ļoti praktisku atbalstu cilvēkiem, kuri, piemēram, jau tolaik no lauku teritorijām pārcēlās uz pilsētām, bieži vien jutās tur absolūti bez nekāda pamata, un draudze bija tā vieta, kur viņi varēja pēkšņi justies, ka te mēs Dievu priekšā esam līdzvērtīgi. Un cits starpā tas, ko tu to saki, es iedomājos tādu interesantu lietu, ka proti mans jau pieminētā šī te, kā teikt, progresīvo mācītāju kustība 80. Gada beigās jau patiesību sakot tikai tāpēc arī kļuva par kaut kādu avantgardu arī sabiedrības mērogā, ka tie bija cilvēki, kuri savukārt tos 10 gadus no 80. Gada 89. Viņi bija spējuši iet līdzi tam mūsdienu cilvēkam, kas toreiz bija mūsdienu cilvēks, viens padomu cilvēks, kurš bija dzīves padomu savienībā, kurš bija audzis un skolojies un strādājis, viņi spēja atrast šo valodu, šo terapeitisko veidu, kā tad būt ar šo cilvēku. Un no tā arī dzima tas, ka bija tā izjūta par šīm nepieciešamajām pārmaiņām un to, ka nu, tā kā viņš šim tā vairs nevar būt, bet tur tas sasveidzās kopā interesantākā. Es piekrītu, jo es domāju, ka šis te atbalstošais aspekts ir tas, kas veido autoritāti tur, kur viņas vēl nav. Tieši tā. Tad, kad tev jau ir autoritāte, tad, kad tu jau kaut ko nozīmē cilvēkam, tad tu vari sacīt, ejam apakaļ vai ejam uz priekšu un būs viena daļa, kas tev sekos. Bet šobrīd ir tā, kad bieži vien tā autoritāte netiek pietiekami, es teiktu, nopelnīt. Un tad mēs atsaucamies, es nezinu, uz to, ka mēs reiz kaut kas bijām, vai ka es šobrīd pārstāvu organizāciju, kas 13. Gadsimtā bija nenormāli nozīmīga organizācija. Ja? Un tāpēc jums ir jāpiekrīt tam dzīves veidam, kādu es šobrīd jums mācu, vienalga, konservatīvs vai progresīvs. Ja? Bet nē, klausies, mēs gribam vispirms sajust, ka tu esi, kā angļi saka, relevants, ka tu esi nozīmīgs, ka tu tiešām kaut ko pienesi. Un man liekas, ja mēs vispār varam runāt par baznīcas kaut kādu nākotni, tad tas ir šis jautājums. Vai mēs esam kopiena un kopība, kura var nākt, nē, okay, viņi nāk ar kaut kādām vīzijām un ideoloģiju un skaidrojumiem par lietām, bet pirms vispirms, lai tā ir kopiena, kura ir spējīga, griboša, varoša, pildīt to krīzes pārvarēšanas, to ikdienas dzīves uzturēšanas funkciju. Man liekas ļoti interesanti tas, ko es lasu šur tur arī kādās cilvēku atsauksmēs šobrīd Facebookā. Par to, kā cilvēki, nu, protams, ir tādi, es atvainojos par savu vērtējumu, tādi, kas mazliet, manuprāt, ir neprātīgi un uzskata, ka visus šos ierobežojumus reliģijas vārdā vajag pārkāpt, vai ne, jo mēs ticam Dievam. Un tā kā man patīk, kāds autors bija skaisti uzrakstījis, ka piedodiet, atvainojiet, jau vecajā derībā ir rakstīts, ka karantīna ir jāievēro. Līdz ar to savā ziņā, nu, uzskatīt, ka es klausu Dievam, apzināti, inficējot vai riskējot inficēt sev un citus, ir nebiblisks koncepts. Bībele prasa to karantīnu ievērot. Tas ir vecās derības likumos ļoti skaidri aprakstīts. Bet es nerunāju par šiem, bet es runāju par to, ka vienā vai otrā formātā draudzes, baznīcas, mācītāji mēģina
cilvēkus neatstāt vienus, mēģina būt līdzās, mēģina dot iespēju. Un tas tiek ļoti novērtēts. Tas tiek ļoti novērtēts tas, ka kaut kādā krīzes brīdī mēs nevis vienkārši izliekamies, ka mūsu nav, bet ka mēs tiešām esam spējīgi iet kādu soli pa priekšu. Un es domāju, tas ir šajā krīzē tā, un nāks vēl kādas krīzes, un tur baznīcai būtu tā īstā vieta un iespēja parādīt sevi. Man patika viens no mūsu tādiem reklāmas guru šeit Latvijā bija ielicis arī postu Facebookā, un tur tā doma bija apmēram tāda, ka Latvijas valsts šobrīd iznieko vienu no savām lielākajām iespējām. Jo iespēja bija parādīt, ka krīzes brīdī valsts ir kopā ar jums. Un mēs tur neprasam, vai jums ir 100 tūkstoši vai 100 tūkstoši 1 eiro peļņa. Un ja jums ir 100 tūkstoši 1 eiro peļņa, tad mēs jums nedodam nekādu atbalstu. Un tad dīkstā priekš jums vienkārši nedarbojas. Un mēs kasamies kā valsts pie katra sīkuma, lai tikai nemaksātu, lai tikai nepalīdzētu. Tā vietā, lai šajā krīzē būtu ļoti dāsni, un sacītu, tāpat kā mēs neskaitam katru mazāko pārkāpumu. Mēs sagaidīsim, ka tad, kad jums būs laiks, kad jūs maksāsiet nodokļus, ka tad jūs nesēdēsiet un nedomāsiet katru iespēju, kā apiet, kā to nedarīt. Ja? Bet šobrīd mēs saprotam, ka arī valsts pret mums attiecās tā, ka nu tik maz, cik vien tas ir iespējams. Un es domāju, ka tas parāda to, ka mēs nevienmēr esam spējīgi krīzes laikā novērtēt to, ka tas ir tāds brīdis, kad sabiedrība, cilvēki skatās uz visām savām organizācijām, uz valsti, uz baznīcu, uz konkrētām draudzēm un mēģina saprast, kas tad tur ir apakšā. Nu jā, un tevī klausoties un jūsos abos klausoties, es kaut kā nonāku pie tāda iekšējas, pie tādas iekšējas izjūtas, ka patiesībā vismaz man priekš sevis kļūst aizvien skaidrāks, ka tas dalījums tomēr būs konzervatīvi un progresīvi. Tādā nozīmē, ka lūk ir šīs divas funkcijas, ja gribat funkciju valodā, vai šie divi slāņi cilvēkiem proti, vieni, kuri vienmēr skatīsies atpakaļ uz pagātni, jo tur būs tajā pagātnē kaut kas pievilcīgs. Un otri būs tie, kas skatīsies uz šodienu, kas ir aktuāli šobrīd. Jo arī minētie pravieši, uz kuriem tu atsaucies, viņi jau tik daudz nerunā par kaut kādu nākotni. Viņi jau kritizē to esošo sistēmu, tāpēc, ka šobrīd ir slikti, šobrīd netiek palīdzēts, šobrīd tiek atstāts novārtā. Ja, tas progresīvisms patiesībā ir spēja reaģēt šajā brīdī. Nevis kavēties atmiņās par to, kā mēs tur kādreiz to vai šo, bet tā spēja skatīties, kas šobrīd notiek aiz loga, kas ir vajadzīgs cilvēkiem, kādā veidā mēs viņiem varam palīdzēt. Ja? Es domāju, tur ir tas problēma. No jā, bet es piekrītu, un es tikai katrā ziņā gribu sacīt, ka manuprāt, mēs esam izgājuši cauri visiem šiem vēsturiskajām peripētijām, kuras mēs te tikai vispusēji īstenībā iezīmējām, un mēs esam nonākuši atpakaļ pie situācijas, kurā kristietība savu laiku sevi pierādīja no labākās puses. Jautājums, kas notiks tagad. Un proti, kad mums nav vienkārši vara, mums nav vienkārši valsts doti uzdevumi, ja? Vai atkal mēs teiksim vienkārši sakam, mums nav jāpārliecina cilvēki un tur viņi individuālā līmenī, terapeitiskā līmenī, piemēram, jānoved līdz tam, nu, kas varētu būt tāds kliedzošs piemērs, ja, nu, teiksim, klasiskais, ko te kristiešiem patīk mums dzirdēt līdzās, kur viņi tur cīnās pret abortiem un tā tālāk, vai ne? Nu, kā mēs varam samazināt abortu skaitu? Mēs varam aizliegt viņus. Mēs varam izmantot valsts instrumentu. Vienkārši viņus aizliegt. Un es piekrītu, ka tādā veidā var daudz ko samazināt statistiku iespējams. Bet tas, ko tu runāji, ir tas otrs puses. Otra puses paga, bet varbūt mūsu uzdevums ir nevis tagad ar valsts varu atrisināt šo jautājumu, vai tikai ar viņu. Bet mūsu lielais uzdevums ir uzdot jautājums, kāpēc cilvēki nonāk līdz tādai situācijai. Un ko mēs varam darīt, lai viņiem nevajadzētu šādas izvēles izdarīt, kuras jebkurā gadījumā ir ļoti komplicētas un ļoti sāpīgas. Un tad mēs saprotam,
ka īstenībā kādreiz tā valsts var zināms kārdinājums. Un jo vairāk baznīcas ir sadrumstalotas un konfesijas ir dažādas un cilvēki ir dažādi, jo mazāk mums ir skaidrs, ar kuram tad jāpiešķir šī valsts var, kuram tad piebalsos tā valsts var, kuram piederēs likumdošanas spēks. Un tad ir jautājums par šo autoritātes atgūšanu. Un tas ir tas, ko es, piemēram, jūtu, kas ir šobrīd absolūti, absolūti akūta problēma. Ja. Bet autoritātes atgūšana jau tādā konkurences apstākļos. Ja? Ja. Nevis tādā izdevības, teiksim, gadījusies izdevība, vēsturiski kaut kāda. Ja? Nu, tad mēs tagad pa tām durvīm iekšā un mēs tagad tur lemsim likumus un noteiksim kārtību. Man liktos, ka šis ir ļoti slidens ceļš, baznīcas koķetēšana ar valsts varu. No vienas puses, kā jau mēs to vēsturiski esam redzējuši un vienlaikus, kā tu nu pat izteicies, zināms izdevīgums tajā varētu būt vērojams, bet vienā brīdī tas mums pašiem, kā baznīcai, var kļūt par milzu apdraudējumu. Un vēsturiski jāsaka atklāt, ka tas nekad nav ņēmis labu. Tieši tā. Un es iedomājos tādu, un es esmu to teicis jau arī gadiem atpakaļ, es iedomājos tādu hipotētisku piemēru. Šobrīd, varbūt esošos apstākļos, kur viena ļoti liela valsts iedzīvotāja daļa ir kristīgi cilvēki vai ir kristīgi izjūtu cilvēki, mēs tagad ieviešam, iedomāsimies šo principu, ka baznīcai ir iespēja caur valsts likumdošanu kontrolēt lietas un ieviest savu kārtību un tam līdzīgi. Bet iedomāsimies, kādu dienu nomainās valsts, nezinu, etniskais sastāvs, reliģiskais sastāvs, un princips paliek, ka reliģija ir vienota ar valsts varu. Un skat vienu dienu, nevis kristīgā baznīca diktē valstiskos likumus, valsts likumus, bet pilnīgi cita reliģija ar pilnīgi citiem, ar pilnīgi citām kaut kādām vērtībām. Tas kādreiz bija man doktora darba tēze par to, ka šie te procesi, kas notika Latvijā autoritārā režīma laikā, proti, kur baznīca saskatīja milzīgi tādu iespēju, ka tur tā sasveikties ar valstu, un valsts tagad tur dos privilēģijas, un mēs tagad tur būsim tādā labākā salvītē, iepratī kādiem citiem. Tas pa šiem te pārdesmit gadiem tā bija ietekmējis cilvēku domāšanu, ka manuprāt tas ļoti atvieglojis padomu režīmam, savukārt mierīgi paņemt tās bez lielas pretestības no baznīcas puses, paņemt pilnībā visas lietas savās rokās un panākt pilnīgi šo baznīcu sovietizāciju. Vai ne? Un tas ir ļoti labi redzams. Tas laika posms no 1934. No 30. Gada sākuma līdz 40. Gada beigām, būtībā 11 gadu laikā, tā domāšana ir mainījusies, un, protams, ka tur ir viss pārējais konteksts, bet man šķiet, ka tas ir tieši tas scenārijs, par ko tu runā. Jā, un es vienmēr bet es gribētu teikt, ka tas stāsts mūsdienās tā tad jāiet par šo autoritātes iegūšanu, atgūšanu, nepieņemot par pašsaprotamu to, ka mūsu viedoklis kādu interesē, bet vispirms to viedokli, vēlreiz atkārtot to autoritāti, zināmā mērā, parādot, iekarojot. Un tas rodas tajā ikdien, nu, pat ne ikdienas, bet nu, tajās reālajās dzīves situācijās, kur cilvēki viens otru parāda. Un šai sakarā par to, ka tu sacīji, ka tā konkurence ir vajadzīga, es ļoti atceros vienu piemēru, ko es savulaik lasīju, par to, kā tad, kad tika nopublicēts Čārlza Darvina darbs par sugu izcelsmi, tad, nu, tur viņš izteica šo minējumu, ka cilvēks ir tā tad attīstījies, vai ne, un tā tālāk, un ka vispār viss dzīvē tāpat attīstījies un tā. Un tika uzrīkota publiska diskusija, kur tā tad tika, no baznīcas puses, protams, tika uzskatīts, ka, nu, tas ir pilnīgi kaut kāds murgojums, vai ne, un tika rīkota publiska diskusija, kur tā tad Darvins no vienas puses, un es, diemžēl, tagad šajā mirklī neatceros no galvas, kā sauca to, bīskapu ļoti augsto vai kas viņš tur bija, bet, no vācakot, augsts baznīcas pārstāvs, teologs, kurš tagad no savas puses to visu lietu darīs. Un tas bīskaps ierodās uz šo diskusiju, un
Un viņam tiek dots vārds, un zin kā viņš tur autoritāte un tā. Un viņš, vācakot, nolasa nu, tādu tā kā referātu runu par to, kā, vācakot, tas viss ir pilnīgi smuķības. Un nākamajā brīdī tātad Darvins tā kā atbild viņam, un soli pa solim viņš parāda vienu ļoti svarīgu lietu, ko beigās tas cienījamais autors arī atzina, ka viņš nav nemaz izlasījis šo darbu. Viņš teica, nu, ja cienījamais mans oponents būtu izlasījis to un to lapas pusi, tad viņš zinātu, ka es saku mazliet savādāk, nekā viņš apgalvoja. Un tā tālāk, tā tālāk. Un iedomājieties, šis baznīcas hierarhs ierodās uz diskusiju par tekstu, kuru viņš nemaz nav izlasījis. Ja? Kas tas ir? Tā ir šī intelektuālā iedomība, arogance, augstprātība, ka es esmu gudrāks tikai tāpēc, ka es nezinu, esmu mācījies baznīcas kaut kādā paspārnē. Un šī lieta ir iedragājusi vēl, kā es, piemēram, jūtu līdz par šim brīdim, mācītāju un baznīcas pārstāvju spēju vispār piedalīties kaut kādās sabiedriskās intelektuālās diskusijās. Jo ir ļoti daudz intelektuāļu, kuri, nu, kādreiz pamatot, kādreiz netika pamatot, uzskat, ka ar tiem mācītājiem un tiem teologiem vispār nav ko tur runāt. Viņi jau nerunā par lietu, viņi jau nav spējīgi argumentēt, viņi vienkārši viņu viedokli. Jā, jā, es domāju, ka tas, ko tu apraksti, ir kā kāda organizācija vai cilvēki ir pieraduši darboties monopola apstākļos, un kas notiek, kad viņiem pēkšņi ir jādarbojas konkurences apstākļos vai kapitālisma apstākļos. Ja? Viena lieta ir, ka tu esi autoritāte ar to vien, ka tev ir amattērps un tu vienkārši ienāc telpā un viss pieceļās un visi klausa tevi, jo tu esi autoritāte jau pēc definīcijas. Un otra lieta ir pilnīgi cita apstākļa, kur, kā tu saki, tev sava autoritāte ir jāpierāda. Un tas nav viens un tas pats, tas man atgādina tādu notikumu, ko man stāstīja par, nu jā, nu par kādu, nē, nu, var sakot par kādu anonīmu Latvijas mācītāju, kurš ir aizbraucis uz tālām zemēm, lai tur kalpot kādā draudzē, un tā viņa attieksme tur tiem cilvēkiem uz vietas ir absolūti nesaprotama, jo viņš uzvedās kā autoritāte. Bet tie cilvēki nav pieraduši pie tāda stila, jo tur, tajos apstākļos, tā autoritāte ir jāiekaro, tā autoritāte ir jānopelna, tā autoritāte ir jāpierāda. Un tas ir, un es domāju, tas ļoti uzskatām parāda tiešām šos monopola apstākļus, vai to savu iedomāto stāvokli, kādā es atrodos, un to iedomāto autoritāti, no varbūt tās realitātes, kas ir īstenībā, vai ne? Jā, jā, bet es domāju, ka arī tagad mēs runājam par mācītājiem, un es saku, ka tā tiešām ir problēma. Es patiešām domāju, ka ilgu laiku teologi ir pārāk aroganti bijuši, pārāk iedomīgi, pārāk no kaut kādiem citiem plauktiem runājuši, varbūt ne akadēmiskie, bet, nu, teiksim, tieši baznīcas kaut kādu pārstāvi, jā, uzskatījuši, ka tāpēc, ka es esmu izlasījis divas lapas puses pirmās Bībelē, es zinu par pasaules izcelsmi vairāk nekā, teiksim, tur zinātnieki, kas tam ir veltījuši visu savu mūžu. Nu, no tā vajadzētu atbrīvoties. Bet es domāju, ka arī tādā vidusmēra draudzes locekļu līmenī mēs esam vienā situācijā, kurā ir no jauna jāpārvērtē, jāizvērtē, kas tad īstenībā, ko nozīmē, teiksim tā, ko nozīmē būt kristietim. Un tā ir vēl viena tēma, ko es gribu sacīt. Kāpēc savā laikā baznīca un balsts tika nošķietas? Tieši tāpēc, ka garīgi jautājumi tiek risināti ar valstiskiem līdzekļiem, un valsts, kā te arī Imelda raksta komentārā, ne tikai baznīca koķetē ar valsti, valsts koķetē ar baznīcu. Viņi izmanto baznīcu vai ne, lai tur smuki sev parādīt un tā tālāk. Ka šodien mēs dzīvojam apstākļos, kur katram kristietim arī tā autoritātes, tā ticības pārliecība vispirms ir jāizveido sevī. Un es domāju, mēs ļoti daudz tādas publiskas ķildes varētu aiztaupīt, ja mēs saprastu, ka ja tu tici, ka vajag tā darīt, un tu nedari citiem pārni, pieņemsim, nu, teiksim, tas attiecās uz tavu dzīvi, tad dari tā. Un tev nav obligāti vispirms jāpanāk, ka visi citi dara tieši tāpat. Tu sāc ar to, ka tu vienkārši dari.
Nevis tu runā par to, kāda ir jābūt ģimenē, bet nu izveido to ģimeni. Nu, nevis tu citu seksualitāti regulē, nu sakār to savējo. Nevis tu tur mēģini tur citiem, vai ne, bet sāc ar sevi. Un pirmā brīdī liekas, pagaidi, mums tur vajag tajā publiskajā diskusā. Ok, ja tev kāds jautā, ja tev ir iespēja, piedalies. Bet lai nesanāk tā, ka mēs esam vairāk tie, nu, lūk, ideologi, kuri paši savā dzīvē to nerealizē. Un ja mēs to realizēsim, tad jau tā sabiedrība būs funkcionēt spējīga, un tad jau mēs izpildīsim tos savus uzdevumus, funkcijas, kuras mums ir dotas. Tāpēc es domāju, ka tas ir tāds stāsts par katru kristieti šodien, kā spēt novilkt kaut kādas arī savas robežas un zināmā mērā būt tam, kas es esmu. Bet kāda tad ir šobrīd, 21. Gadsimtā, 27. aprīlī, 2020. Gadā situācija? Mēs gribam vai negribam, mēs tādā, vismaz Eiropas kontekstā, mēs atrodamies vienā tādā multinacionālā, multikulturālā un multireliģiskā vidē. Pat arī, nu jau pat arī Latvijā, mēs vairs neesam monoetniska, monokulturāla un monoreliģiska vai pat ne monokonfesionāla vide. Mēs esam ļoti pluralistiska vide, kur robežojas savā starpā ļoti daudz dažādu uzskati, tai skaitā dažādi reliģiskie uzskati. Kādai tad ir jābūt baznīcas un valsts struktūrai vai tai vidē vai tām attiecībām? Ne, nu, pirms runājam par to, kā jābūt, atkal tas ir tāds foršs gabals, kur labprāt var aizrauties. Es tikai gribēju parādīt to, ka Latvijas situācija, manuprāt, ir absolūti unikāla. Un, protams, mēs esam kādreiz tur, zini, es jau arī kritisks esmu pret daudziem procesiem un tā, bet man ir jāsaprot arī tas, ka Latvijas situācija nenormāli unikāla. Kādā ziņā? Unikāli tādā ziņā, ka, piemēram, mums ir trīs pietiekami lielas kristiešu konfesijas. Nu, labi, tur pareizticība varbūt nav gluži tikpat liela kā luterāņi un katoļi vai ne un tā tālāk. Bet, principā, vēsturisko iemeslu dēļ mums ir katoliski reģioni un luterāņu reģioni. Un mums vēl par starpām ir šī te pareizticība, jā. Tur ir tas etniskais vēl moments un tā tālāk un tā ir projām. Un līdz ar to mēs jau ilgstoši īstenībā neesam, kā gribēja to izdarīt 30. Gados, parādīt, ka valsts ir viena baznīca un tā tālāk. Luterāņu baznīca bija pilnīgi savākā kontekstā. Statusā un kontekstā. Tad šobrīd mēs jau kādu krietnu laiku esam tādās situācijās, kur neviena baznīca varbūt gribās tā kā būt tai vienīgajai. Bet nu nē, tu esi viena no. Un tev ir jāsāk kaut kādā veidā sadarboties ar citiem. Un savukārt. Mēs esam uz robežas starp austrumiem un rietumiem, starp Eiropu un, teiksim, bijušās padomju savienības vai Krievijas kaut kādu ietekmi. Arī ļoti interesanti. Divās sfērās, maza valoda, vieni māk angļu valodu un runā viena smeļas informācija no vienas puses, otra runā krievu valodā, māk krievu valodu. Un ko tu ar to gribi teikt? Ar to es gribu teikt, ka īstenībā šeit Latvijā mums būtu vislielākās iespējas tas, to, ko tu teici, realizēt praksē. Bet kaut kādu iemeslu dēļ pēdējā laikā mums, manuprāt, nemaz tik viegli ar to neiet. Tu saki realizēt praksē, bet atkal, nu kas tad tavuprāt ir tas optimālākais, kā tai realizācija būtu jānotiek? Nē, nu piemēram, teiksim, bija savā laikā Īrijā milzīgā pretīstāvēšanas starp katoļiem un protestantiem. Līdz tam, ka mēs spridzinām viens otru. Ziemeļīrijā. Jā, ka mēs tur spridzinām viens otru, ka mēs nevaram iet pa vajadzīgo ielas pusi, ja mēs neesam. Tad šeit Latvijā, nu, paldies Dievam, mēs no tā tā kā, nu, tas tā kā vispār nav mūsu jautājums. Jā. Tad drīzāk mēs mēģinām tagad daži vismaz uzkurināt kaut kādu situāciju. Jā. Bet reāli mēs esam bijuši visu laiku. Un tieši tāpat, kā mēs esam bijuši uz robežas starp Vācijas ietekmi, Zviedrijas ietekmi, Krievijas ietekmi, Polijas ietekmi. Tas viss šeit ir. Vat sakot, nav savu mugurkaulu. Nu, lūk, un tas ir tas stāsts. Nav savas ticības, nav savas pārliecības. Jā, bet varbūt... Kā vējš pūš tā lokās. Jā, nu, lūk, un tagad... Nē, kolēģi, nē.
Katram ir tā sava ticība, bet tas, ka es esmu tas, kas es esmu, un man ir mans mugurkauls, neliek man mēģināt visus citus nospiest uz ceļiem, vai atkal viņu priekšā absolūti izjukt un izšķīst. Nu redzi, es domāju, ka tu jau patiesībā jau iezīmē to optimālo izskatu, vismaz manā izjūtā pavisam noteikti, ka man liekas 21. Gadsimtam, kurš gan ir tikai sācies, mums nav nejausmas, kā tas vēl beigsies, bet man liekas, ka tas optimālais stāvoklis patiešām ir aizsācies un iedīglis ir meklējams Vestfālenes miera līgumā, kur spēj pastāvēt līdzās dažādi viedokļi bez tā, ka tie mēģina viens otru iznīcināt. Ja? Ka spēj pastāvēt dažādas reliģiskās prakses, dažādas reliģiskās kopienas bez tā, ka tās mēģina nodarīt vienotu. Bet jautājums ir, kā šo tevi saprakstīto situāciju, kurai es visumā piekrītu, ka nu, ja mēs šodien kāds iedomājam, ka mēs varam panākt pārskatāmā laikā, ka visa pasaule domā vienādi, nu tad es domāju, mēs vienkārši neesam kontaktā ar realitāti. Līdz ar to mums nāksies atzīt, ka ir dažādība. Tā tas ir. Nu ja. Tā tas ir. Tā tam vajadzētu arī būt. Bet kā to tur savienot ar to, kas, es domāju, ir iemesls, kādēļ Latvijā, daudzās kristīgās konfesijās ir ļoti spēcīgs tas konservatīvais un tāds bišķiņ, nu, varbūt agresīvais īstenībā spārns. Es domāju, zin, kas tur ir, kas man liekas ļoti svarīga lieta. Cilvēku apziņā jūk stipra pārliecība, nopietnība, savas ticības nopietna ņemšana ar to, ka, lūk, es esmu neiecietīgs, agresīvs pret citiem. Jā. Mēs nemākam būt stabili, nopietni, pārliecināti, bez tās agresijas komponentes. Un es pateiktu vēl vairāk. Mēs lielākoties esam agresīvi tad, kad neesam līdz galam pārliecināti. Un stabili. Un stabili. Jo, ja tu esi pārliecināts un stabils, tev nav ne mazākās vajadzības būt agresīvi. Jā, tikai man no tevis sacītā kaut kā ausīs iekrita, ka mēs esam 21. Gadsimta tikai pašā sākumā, un tur ir, un tas patiešām tā ir, ja, piemēram, 1920. Gadā būtu satikušies trīs mācītāji runāt par to, ar ko beigsies šis gadsimts, tad es domāju, viņi nekad nebūtu iedomājušies, ar ko šis gadsimts vispār varētu beigties, bet no citas puses tieši tas laiks, tas 1920, 1918, 22, visā tomēr tajā rietumu civilizācijā sabiedrībā ieliek to struktūru, to jēgu, tos pamatus, uz kuriem mēs tagad varam stāvēt. Un es domāju, tieši tās, nu, teiksim, tā demokrātiskā iekārta, un tas gan baznīcā, gan sabiedrībā, un arī šīta, teiksim, es domāju, tevis pieminētā Vestfālenes miera līguma tāda īstenošanās jau realitātē daudz lielākā mērā nekā tas bija varbūt toreiz, tad mēs varam saprotot to, kas ir tās struktūras un pamati, kas tagad veidojās, mēs varam saprast, kā šis gadsimts būs, un nebūt kaut kādu vienkārši futurologu, kas tas stāstam kaut kāds sapņus. Nu, katrā ziņā man būtu ļoti žēl, ja mēs atgrieztos atpakaļ kaut kādā tādā pagātnē, kur mēs atkal dzīvotu katrs savā sētiņā, katrs kaut kādā savā noslēgtā anklāvā vai reliģiskā vidē vai politiskā vidē un ārā izbāstu savus galvas vai iziet ārā tikai tik tālu, lai apkarotu citus un iznīcinātu citus un noslausītu no zemes virsas citus. Tas man šķiet būtu ļoti katastrofāli. Un ja tā ir tā perspektīva, nu, tās vēsmas, kuras, diemžēl, tās agresivitātes vēsmas, kuras varbūt gaisā virmo, tad mums ir ļoti jādomā, kā ar to tikt galā. Jā, bet es teiktu, ka man ir viena tāda, nu, netam atbilde, bet viens tāds minējums par šo procesu. Un es vēlreiz atgriezīšos atpakaļ pie šīs nopietnības tēmas.
Un es sacītu tā, ka jā, multikulturālisms un multireliģiozitāte, dažādība, UTT, UTP, ir balstīta tajā, ka mums vienkārši nav viedokļa. Nu, tādā ziņā, ka mēs visu noliedzam. Nu, īstenībā jau nekas nav tā pa nopietnam. Nekam jau mēs tā īsti neticam, neko jau mēs tā īsti nezinām, nu un tad tāpēc mēs tad arī visu pieļaujam. Tā ir viena lieta. Un pavisam cita lieta ir, ja tev ir tas kodols un pamats, un ja tu, nu, es tagad būšu varbūt ļoti konkrēts, un es sacīšu, ka, piemēram, kristietības valodā tas pamats ir tāds, ka Dievs ir mīlestība, un ka Dievs vēlās šo dažādību. Un viņš sagaida no mums, ka mēs katrs realizēsim sevi, to unikālo, kas mēs esam. Bet no otras puses mēs sapratīsim, kad arī tie, kas ir mums līdzās, ir mūsu brāļi un māsas. Šī vārda dziļākajā nozīmē, tāpēc, ka debesu tēvs ir viens, tāpēc, ka avots ir viens, tāpēc es esmu vērtīgs, bet tu arī esi vērtīgs. Un principā ir tā, kā mēs iepriekš pirms šīs diskusijas runājam, nu kā tad mēs izvērtēsim, kuram tad ir lielāka taisnība. Mums jāsēžās pie galda un jārunā. Jo nav a priori mana taisnība vai tava taisnība. Bet tas nenozīmē, ka nekam nav vērtība. Bet tas nozīmē, ka visam ir vērtība. Un šī tā milzīgā starpība. Es, piemēram, uzskatu, ka tās iecietības un savstarpējās saprašanās un savstarpējās tāds dialogu meklēšanas vērtības, ko daudz redz, ka tas ir Eiropas spēks, ka viņas ir īstenībā viscaur nākušas no kristietības. Augušas. Un viņas ir īstenībā reliģiska lieta. Kādā nozīmē? Tādā nozīmē, ka spēt tolerēt otru, spēt neuzbrukt, spēt saprast, ka es brīnos par to otru cilvēku un es tā nekad nedarītu, bet tā vietā, lai viņu vienkārši norakstītu. Man ir jāsēžās pie viena galda, jāmēģina saprast viņš un jāsaprot, ka viņš arī šai pasaulē ir. Tas prasa piepūli. Tur tas arguments nevar būt, ka ir vienalga. Tas prasa ticību. Tas prasa ticību, jā. Tas prasa uzskatīt, ka tas tiešām ir vērtīgi. Tādēļ man ir jābūt gatavam savus kaut kādas intereses ierobežot. Un no šāda viedokļa es uzskatu, ka baznīca ir milzīga loma 21. Gadsimtā. Ja kristietība, un es šeit nerunāju par viņas kroplajām satvainojos formām, kur vienkārši kāds brēc, ja, un cer, ka visi viņam sekos, tāpēc, ka viņš skaļi kliedz. Bet kristietība šī dziļākajā izpratnē, tā kristietība, kas māca mums saprast, cik mēs katrs esam unikāli un cik ļoti mums ir jāmācās vienam otru nenomākt, vienam otru nemēģināt manipulatīvi vai spēku vienkārši pakļaut sev, bet saprast, ka mēs visi esam cilvēki. Ja šī kristietība, ja šāda veida kristietība pazudīs, tad es neticu. Ka vienkārši sauklis, ka vajag visus tolerēt, spēs stāvēt pretī tiem, kuri teiks, ko? Neko nevajag tolerēt, vienkārši vajag darīt tā, kā mēs uzskatām par pareizi. Un tas ir tas moments, ka ja kliedzēji, ja tādi agresīvi elementi paņem virsroku un saka, mēs esam nopietnākie kristieši, tie pārējie saka, ka visi vienalga, bet mēs sakam, ka ir tā. Ja tie ņems virsroku, tas nozīmēs, ka kristietība reāli ir zaudējusi, un ja kristietība zaudēs, tad arī Eiropa zaudēs. Tad, respektīvi, tad mēs atgriežamies atpakaļ pie tā, ko tu sacī. Un tāpēc es domāju, ka baznīcas un katra kristieša uzdevums šobrīd ir iemiesot tās īstās vērtības un tās īstās atziņas, kuras Kristus mums ir devis. Un tā ideja tāda, ka nav vienalga, kā tu domā, nav vienalga. Man ir mana sajūta, man ir mana pārliecība. Es, piemēram, uzskatu, ka Dievs neliek spridzināt sevi gaisā līdz ar nevainīgiem cilvēkiem. Es, piemēram, uzskatu, ka Dievs neliek man ienīst kādu tikai tāpēc, ka viņš ir savādāks nekā es. Es uzskatu, ka Kristus atdeva savu dzīvību tāpēc, ka viņš mīlēja tos, ko citi nesaprot un ko citi ir atstumuši. Un tā ir mana pārliecība. Un tā ir tāda mana pārliecība, kā citējot vienu sekulāru autoru, kurš arī bija īstenībā kristietības ietekmēts, kaut arī lielā mērā viņu noraidīja. Es tev nepiekrītu, bet es esmu gatavs atdot visu, lai tev būtu tiesības izteikt savu viedokli. Voltēram piedēlēt. Nu, jā, es zinu, jā, bet nu, es neminu vārdā ir dažs autors. Ja? Bet ideja ir, ka šāda
spēcīga pārliecība, kura vienlaiks ir mīlestības pārliecība. Un tas ir tas. Ja sabiedrība to redzēs, viņi sapratīs to spēku, ko viņi savulaik redzēja tajā pašā sākotnējā kristietībā. Kristu pašā, viņa mācekļos un kas izplatījās. Bet ja viņi redzēs mūsos tikai tos agresors, kuri vienkārši grib ar vienu vai otru spēku palīdzību piespiest citus domāt tā, kā mēs domājam, es domāju, ka ļoti pamatot viņi teiks, kāpēc tieši jūs? Kāpēc ne? Tā vai cita vai vēl cita domāšanas forma? Nu, tur laikam jāpaiet 21. Gadsimtam un laiks tad parādīs šīs atbildes, kas būs izturējuši laika pārbaudi, bet vai mums ir kādi komentāri, kādi jautājumi? Komentāri ir daži. Elmīra raksta mazliet klasikas un viņa citē no vienprātības grāmatas. Evaņģēlijs neievieš nekādus jaunus laicīgās dzīves likumus, bet pieprasa ievērot jau esošos likumus. Vienalga, vai tos būtu izdevuši pagāni vai kādi citi, un atrodoties šādā paklausībā, vingrināties mīlestībā. Kā varam uz to skatīties šodienas kontekstā? Es varētu parakstīties zem šāda. Man liekas, ka tu esi parakstījies. Tev vajadzēja vispār parakstīties. Katram luterāņu mācītājiem ir jāpiekrīt. Mēs esam zem tā parakstījies. Jā, tas ir. Nē, bet es domāju, ka te ir tieši tas, ka kārtība ir kārtība. Kārtība ir sava kārtība, kā viņa tiek mainīta. Un atkal tas ir jautājums. Bet tas viss ir darāms nevis vienkārši ar brutālu spēku, kā 30 gadu karš to parādīja. Nu ko? Nu tad vienkārši, es vienkārši ņemu šaujamo vai sitamo rokās, un kurš ilgāk izturēs? Nu tad nevienam nav dzīves. Ir nepieciešams šis dialogs. Ir nepieciešams tas, ka es tieku, zināmā mērā, pats savu pāri. Nu jā, un droši vien, lai šis dialogs varētu notikt, nu kaut kādā mirklī ir jāspēj vienoties par to, ka pastāv tāda telpa, kurā šis dialogs var norisināties. Ja? Tām dažādajām pusēm, kaut vai tā 30 gadu kara rezultātā, nu, tām abām konfesijām vienā brīdī ir jāapsēžās pie viena galda un jāsaka, nu, klau, nu, beigsim galināt viens otru, nu, novilksim kaut kādas robežas, nu, dzīvosim draudzīgi, ja? Tā telpa ir jāizveido. Tāpēc man liktos, ka, nu, tas mūsdienu, jā, es ļoti labi saprotu sekulārās ideoloģijas uzstādījumus, ka valstī ir jābūt kā tādam nu, nosacīti nu, tukšam rāmim, kurā ir jāspēj vai kurā drīkst sadzīvot kopā dažādu pārliecību cilvēki ar to vienu galveno nosacījumu nedarot viens otram pāri, ka man liekas, tas ir šobrīd šajā mirklī tas labākais ietvars, kādā mēs varam atrasties tajās baznīcas un valsts attiecībās. Tanī brīdī, kad tu pasaki, ka tas ir labākais, tu paudzinām viedokli. Jo, jā, savu kristīgo, jā, kā tu sacīji viedokli. Lūk, tas ir tas stāsts. Jā, protams. Tas ir tas stāsts, kas ir jāsaprot. Ka es nav jau nevar kāds izkāpt no konteksta. Nē, bet ka nav kaut kāds tāds, nu, kur visi varētu teikt, nu jā, nu tas ir skaidrs, ka tas ir labākais, bez jebkāda konteksta. Tāpēc, ka šādu telpu, kā tu nosauc, radīt, prasa ļoti daudz. Guna šeit raksta, interesants ir jautājums par varu terapeitiskās attiecībās, kurās nozīme ir būšanai līdzās. Ja? Kamēr jūs domājat, ko teikt, es vienkārši paturpināšu šo domu, ka tieši tā, tu radi vidi, tu radi telpu, un šīs telpas radīšana prasa no tevis garīgu briedumu. Lūk, tas ir tas stāsts. Es uzskatu, ka ar to, ka mēs pateiksim, ka vajag, ir pamaz. Lai tu reāli ieklausītos otrā cilvēka, lai tu reāli to, kas tev kaitina, spētu kaut nedaudz izturēt, tev ir jābūt sasniegušam briedumam. Gan psiholoģiskā, gan īstenībā garīgā. Jā, un jābūt ir sasniegušam briedumam, lai izveidotu šo telpu un arī vienlaikus, lai šo varu ļaunprātīgi neizmantot. Ja? Arī tādās tīri terapeitiskās attiecībās. Skaidrs, ka
terapeits jau būdams, lūk, nobriedušāks, būdams pārspējis dažādas neirozes, kas varbūt ir viņa klientam, viņš jau zina, kā varētu arī manipulēt tajā brīdī ar to klientu, bet viņa briedums, ja, ļauj to nedarīt, ja, vai viņš izvēlās to nedarīt. Un, un te ir tas jautājums, vai, nu, kas būs tā perspektīva, no kuras es pateikšu, ka, ka tādam neitrālam ietvaram, ka tas ir tas labākais. Ja? Jo, protams, ka būs varbūt cilvēki, kur teiks, kāda, kāda neutralitāte, kāds sekulārs ietvers, mūsējie uzvar, ja? Un ejam uz priekšu, un tur šķīst pa labu, pa, pa kreisi. Ja? Galvenais, ka mēs uzvaram. Ja? Protams, ka var arī tā, bet man liekas, ka visa vēsture ir parādījusi. Nu, ka tas ir diezgan asiņaini, tur iet bojā cilvēki, un beigās, jā, kādi ir tur topā un varas virsotnē, bet tas vienmēr ir uz kaut kādu cilvēku rēķina. Jā. Nu, protams, ka tas tā ir, jā, un es, es tikai vēlreiz varu pastiprināt to domu, ka lai līdz tam nonāktu, nepietiek vienkārši ar frāzēm, un te mēs esam atpakaļ vēlreiz par to baznīca un valsts, ka šobrīd baznīcai vajadzētu, manuprāt, mums katram kristietim ļoti nopietni nodarboties ar to savu krīžu pārvarēšanu, ar to savu attīstības blokāžu pārvarēšanu, jo mēs būsim nobriedušāki, jo mazāk mums būs jākliedz un jāprasa, un jo vairāk tas tā vilkme vienkārši radīsies. Tāpēc, ka kāds mierīgi un stabili ir spējīgs īstenot savu kristīgo pārliecību. Un es domāju, ka šāda veida kristietība vienmēr ir nākotne un būs arī šagad. Novēlēsim to sev un novēlēsim to arī citiem.